Rožīt, ka vēlreiz mēģināsim. Labdien! Tagad es dzirdēju pilnīgi visus. Gandrīz visus. Tie, kas ir pienākuši te tuvāk. Kā jau jūs saprotat, ne jau tāpat vien esmu šeit. Bet esmu šeit, tāpēc, ka šodien ir svētki. Kas šodien ir par svētkiem? Ģimenes svētki. O, pareizi! 5 punkti. Ģimenes svētki. Leņu teātris ir pie ģimenes svētkiem piederīgs. Tātad, sveicu visas ģimenes šeit ģimenes svētkos. Sevi drīkst palīdzēt. Tātad sākam. 1, 2, 3, 4. 1 tik, 2 tik, trīgu, trāgu, šostik, bolstik, kauli, koci, knikt. Atveram svaļā. Mums izdevās. Es iešu pasakā, bet jūs skatieties šeit. Vēlāk es atnākšu un tad dziedāsim. Hei, tiešām, atveram slādē, hei! Ņemšu visos labumus, jā! Ai, asi iekšķis krāpīgas, ai, arī saknes asas, dārgumus tas sargā labi. Tāpēc jārokas ir man, kamēr krūms nav pamodies. Klusu, klusu, nevarētu pamodies. Klasa, es dzirdēju, es noklausījos, Arna stāstīja Žagabdiņai. Šajā rožu krūmā ir paslēpti dārgumi. Jo, zelts, sudrabs, diamanti. Es atradīšu dārgumus un būšu bagātākā lauku pili pasaulē. Es visu dārgumus ņemšu sev. Nevajag ar vienu dalīties. Pareizi, ka nevajag dalīties ar vienu. Es teicu, ka nevajag. Visgudrākā! Es tu dabūju dārgus! Kad jūs redzēsiet, dabūšu! Ai! Oi, pīguli! Oi, Arni! Tā ir rozīte, ir ļoti asi ērkšķi! Varbūt pēc tev. Es to rožu krūmu nobaidīšu. Man patīk citus pabiedēt, jāpīk. Hei tu! Rožu krūmu! No! Tagad rožu krūms ir nobies. Es dabūšu dārgumus tulītā. Jūs nobaidījāties? No!
Es esmu Rūķis Kliņķītis. Esmu mājas Rūķis. Nu jā, tikai ziniet, tagad man nav mājas. Manu māju nojauca, jo tā bija ļoti, ļoti veca māja. Vai jūs zināt, ko Rūķi dara, kad tam nojauc māju? Nezināt, labi, es pateikšu. Rūķis meklē jaunu māju un jaunus draugus. Tagad jāslēpjas. Ui, tad tu nesaproti. Nesaprotu? Nu, taču tā lauku pēle. Pareizi, bet tu nebaidies. Mājiņā ir ezītis. Zāle apslēp visas drazas cilvēki, kas iet tur karā. Neredz to, ka tur ir pilns ar drazām, vai arī negrib redzēt. Un tādēļ es turpināju tālāk. Mežā mums nav aptieku, nav arī slimnīca. Kaut gan katru dienu kādam vajag palīdzēt, sagriezt ķepus, sārstēt, salipuši kažoku izņemēt. Cilvēki, jūs droši varat nākt uz mežu, pietiks visiem, rieks, ceļi, arī ogu. Tikai mežā valda likums viens, atstājiet aiz sevis tīras takas vien. Tā teicētis, zaļo mežu un visas pļavas, zāle apslēp visas drazas cilvēki, kas iet tur garām. Neredz to, ka tur ir pilns ar drazām, vai arī negrib redzēt. Jā. Dzīvot laimīgā, jā. Ļoti labi jums sanāca, bet tagad jūs zināt jautājumu, zināt, kā vajag atbildēt. Pilnīgi droši, ciediet līdzi. Un jautājumi šādi vēlreiz. Vai putelis un putelis.